par tām lietām, kurām es varu piekrist Ronaldo lietāts nedaudz viņa aizstāvībai, ir tas, ka man patīk tas tā frāze, ka viņš pateica, ka pirms 20, labi, pirms 15 gadiem, kad viņš bija komandā, nekas nav mainījies. Ir tā pati treniņu zāle, tās pats baseins, tās pašas flīzes, tie paši zirnekļi. Tas pats personāls, kas ir, nu, visai okay, bet principā nekas nav mainījies, tātad uzlabojums komandā nav bijis. Okay. Labi, tas tā. Šo visu ierakstiem, ja? Nu, to yes, lai. Labs intro. Labs intro. Labs no... intro par ogres faniem, ja? Jā, ogres faniem, bet... Lai vai ko, es esmu Latvijas čempions. Nu, tu neesi Rasnas aktieris. Es neesmu, nu, Rasnas es akti vai aktieris. Vai aktieris, varbūt kaut kur bija nedaudz aktieris. Bija pelnījis nedaudz, varbūt arī sarkno kartīt. Ja būtu žoskāk, intensīvāk būtu sarkanais celī vienam pat, kad uztaisīja. Bet, nu, es tā, ķipa, nu, noglāstīju to celu, tāpēc, pēc, ja būtu vārds, būtu sarkanais, domājam. Mm, Spānijā man paļu bomu iedot sarkanais. Tev kausu vajadzēja atnest. Jā. Ah, starp citu, jā, kausu vajadzēja atnest. Es atnesīšu nākamā reize apsolu, jā, kausu. Zikā, un es jau rakstīju Twitterī, lai vai kas, bet es tā domāju, nu, Mārcim bija savādāk, viņam Liepājas Metlurgā bija ļoti laba komanda, un es zinu, ka viņam ir bijis. Ar Karlsonu spēlēja kopā. Jā, jā, grebi. Grebi. Nē, nu, labi, spēlēs kopā, bet vienkārši ir viena tāda lieta, es savā dzīvē, nu, es esmu bijis tādās komandās, jo mums ir arī šis Alberts, mēs esam vienmēr bijuši labi, bet pirms pa jauniešiem mēs tur esam pa trešo, pa ceturto vietu gājuši, vienmēr kaut kur pie tā trīnieku. Pietrūk višķīt. Jā, arī pirmajā līgā bija tas tā ceturtā vieta, bronza nebija, bet tā bronza arī, nu, kas ir trešā vieta, tas ir otrais zaudētājs. Bet, nu, šī bija pirmā reize, es īstenībā kaut ko savā dzīvē tādā pieaugušo futbola uzvarēju, un pofik, tu uzvar Pagravu, vai tu uzvar tur virslīgu vai čempionu līgu. Nu, uzvar paliek uzvar jebkurā līgā. Nice. Un man bija divi kvoti, ko es pateicu, es par to arī nobeigšu. Man bija divi kvoti, mums bija viņi tāds tam Steam Talks, un es pirms spēles, es īsumā biju bišķiņ uztraucies, reāli bišķi uztraucies. Pagai, tev bija kapteņa apsēst vai ir nē, kāds cits? Nē, es kapteņs vispār, nē, okay. Nē, pat tūmā neesmu. Fricis mums tāds ilgadējs, viens no ilgākiem vispār Alberta audzēkņiem ir kapteņs, un man, bet es, nu, es pārsāt Team Talkos runāju, un viens kvots bija Mourinho, es dzirdēju par tādu, tipa kvotu. Balotelli. Nē, nē, ka fināls nespēlē, fināls uzvar. Nu, jā, jā, jā. Un īsumā tā ir izvērtās spēle. Ja es esmu pārliecināts, ja mēs spēlētu regulārajā čempionātā pret ogri, mēs viņus vinātu 4-5-0. Nu, labi, vardās viņi kaut ko iesist, bet 4-5 mēs varējām sasist mierīgi. Mums bija, blin, trīs vai vairāk sitieni. Bet negāja rāmī, nu, zini, tur uztraukums un, un tā. Bet fināls uzvar, vienkārši uzvar, okay. Viņas nespēlē. What's quotes? What's quotes no Sir Alex Ferguson. Atceries no 99. Gada, ko viņš teica starplaikā spēlēm? Iedatot bumbu Beckhamam? Kaut ko viņš tā teica, viņš teica to par Ryan, give ball to Giggsy and Beckham. Kaut ko tur, tur pārējiem. Bet es nezinu, kuru tu domā. Nevis tur nevinam. Un tu tā, dodies man bumbu. Nu, nē, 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 īstenībā es vienkārši teicu to, ka iedomājieties tagad to sajūtu, kāda bija toreiz, ka mēs Rīgas čempionātā palikām otrajā vietā, kad PPK tur gāja, priecājās, cēla kausa, jo tā sajūta bija pretīga. Nu, blin, kaut kā ne tas, un es teicu, beigsies spēle, mēs nebūsim atstājuši visu laukumā. Un mēs vienkārši skatīsimies un domāsim, jā, nu varbūt nākamgad uzvarēsim to trešo līgu. Nu jā, jā, šogad jau tā. Un lai nav tā, ka mēs noskatāmies un mēs nekad mūžā nevarēsim pieskarties tam attiecīgajam kausam. Tas nav mūsu kaus. Tāpēc, nu jā, un beigās arī uzvarēm. Nice. Bija vēl viens labs kauts. Vai pareizāk nebija kauts. Kā Ronaldo teica, kad Sulšērs ģerftavē nebija Team Talks, viņš uzlika video, tas kā viņš iesit finālu. Tas ir fakts. Labi, tas es gan esmu pilnu video, redzēju. Tas arī labs tilts, tas arī labs tilts. Tas ir labs tilts šīs dienas galvenajai tēmai, ja? Cristiano Ronaldo dodas projām no Manchester United jau šobrīd. Oficiāli. Oficiāli. Neoficiāli, bet oficiāli. Viņš projām, un kas ir noticis, bet iznāks vēl tas video ar Paul. Viņš nav, man liekas, vēl... Viņš ceturtdien vai ceturtdien? Nē, nebija jau kaut kāda pusi vakar, pusi šo, nu kaut kas... Kaut kas tur pilns nav iznācis, man liekas, viņš bet... Viņš tik kaut kāds tos klipiņus lai žārā pagājā. Pilns nav iznācis, ir klipiņi, jā, Piersam Morganam Piers būs Morgans, rīt un parīt. Tātad trešdien, ceturtdien, ja jūs 90 minūtes, jā. Ja jūs klausīsieties, varbūt jau būs iznācis. Vienīgās 90 minūtes, kurās Ronaldo ir pavadījis šajā sezonā. Davai, es gribu sākt, bet es zinu plus mīnus ieskats, es gribu lai sāk Mārts. Nu, vot kā ir tavs stands? Īsts United fans, ko domā United? Tu pārstāv šobrīd sarkanos vēlnus. No tā, ko tu šobrīd jāpiemini klausītājiem, ka mēs neesam dzirdējuši vēl pilno, mēs esam dzirdējuši tos klipiņus. Tos klipiņus. Izgriezums, jā. Nav lielāks spēlētājs pa klubu. Pareizi? Aleluja. Manuprāt. Jā. Tu gribi teikt, jā, tas, kaut ko rītīgi. Bet tas maz ko pasaka šajā situācijā.
Pas vairāk. Es, nu kā, nu es, tu, man liekas, tur ir 90 minūšu interviju, tu nevar tā kā vai nu būt viņa pusē vai klubu pusē, man liekas, es vienkārši par kaut kādām lietām viņam. Skaidrs, Mārcis ir Šveic, viņam negribas nevienu. Nu, nē, nu aizvainot. Es pateiktu, piemēram, man man pateik, ko viņš pateica par klubu, lai kustētos tas Blazers out, bet piemēram par Ten Hagu vai Ragniku, es viņam nepiekrītu. Ragniku. Par Raganu. Nē, viņš ir vispār fake. Nu, par, kā, nu, kā, par, Lies jau pašā sākumā, nu, viņš ir bērni imposters. Nu, nē, nu, bet pasaka, ar Ragnis pateica visu to pašu, ko pateica Ronaldo, ka vajag tur open heart surgery, tas ir slikti, viņš arī visu to pašu pateica. Un pat Ten Hagu, nu, viņš tagad tur viss kaut kas lēnām, Manchester sāk spēlēt un kaut kādu transferu, beidzot loģisku transferu, kas tā kā pakārtot viņa spēles stilam, kaut kas notiek, un to viņš pasaka, viņš teica, ka, kā viņš teica, Ten Hags viņu nerespektē, a kāpēc viņš viņu nerespektē, jo viņš vienkārši nespēlē Ronaldo. Bet tad arī Van Bissaka varētu taisīt, oh, Ten Hags man nerespektē. Nu, jebkurš varētu teikt, ka, ja treneris tev neizlaiž laukumā, tad nerespektē, bet viņam jau vairāk nav. Es nedomāju, ka ir par nespēlēšanu viņš to domā, bet labi. Okay. Nu, nē, nu, viņš tāpat domā, ka viņš ir labākais uzbrucējs, viņam būtu jāspēlē, bet viņš nespēlē. Nu. Labi, es domāju, ka viņš vēl ar vienu ir tāpat labākais uzbrucējs. To pa vienā sezonā tāds spēlētājs kā Ronaldo nemainās. Man kaut kas reāli prasīja nesen, kā Ronaldo izstās šo zonu. Nu, godīgi, man liekas, viņš izstās pilnīgs sūds. Nu, ja tas nebūtu Ronaldo, nu, viņš nespēlētu nekad. Man prieks, es instant no United faniem to dzirdēt. Nu, es arī vienmēr bijis Ronaldo fanboys un Dick Raiders un tā tālāk, bet nu, viņš reāli ir sūdīgs šo zonu. Ne viņš tur bumbu pieturēt, ne viņš iesit vienmēr, ka viņš aizsit garām, viņš tur kaut ko psihu ārdās, man liekas, pats sev kaut kāds spiedienu laiku virsū. Ok, nē, prieks dzirdēt arī tādus viedokļus, jo es tādas epizodes arī esmu saskatījis, tā kā, bet ja mēs pārējām pie manis, es arī esmu dzirdējis tikai daļu no tiem fragmentiem, bet, protams, es izbaudīju Twitter, es varu paskatīties mans laiks redzīt. Bet īstenībā man bišķiņ izbesīja, jo, zini, es sekoju kaut kādiem tur pieciem, nu, United fanu kontiem, man arī visu laiku radās tas viens quotes, un kad sešas reizes, un es vakar redzēju to quotes sešas reizes, šodien sešas reizes, un tā visu laiku atkārtojas. Jā. Par tām lietām, kurām es varu piekrist Ronaldo, lai tāds nedaudz viņa aizstāvībai, ir tas, ka man patika tas, tā frāze, ka viņš pateica, ka pirms 15 gadiem, ka viņš bija komandā, nekas nav mainījies. Ir tā pati treniņa zāle, tās pats baseins, tās pašas flīzes, tie paši zirnekļi, tas pats personāls, kas ir nu, visai ok, bet principā nekas nav mainījies. Tātad uzlabojums komandā nav bijis, un tajā ziņā viņš sakrīt kaut kur ar Zlatanu, viņš sakrīt ar Dimariju, kur arī pateica, ka viņi tā kā aizbrauc uz United ar augstām ekspektācijām, bet nonāk tur un pastās, ka tas klubs tā kā viņa PR's un tas viss tie sasniegumi, tas tā kā ir huge, bet tajā iekšienā viņam nav sajūta, ka tas kaut kāds liels klubs. Mm. Nu, vismaz Zlatans tā teica, un tā kā arī Ronaldo tādā ziņā varam piekrist, ka komanda nav aizgājusi līdz kaut kur savā attīstībā, infrastruktūrā, un tas stadions, piemēram, pilns ar žurkām. Nu, tur tas glazeru moments, tā kā tu teici. Bet tur tas otrs aspekts, jā, nu, kad tu sāc runāt par treneri, kad tu tā kā jūties tā kā pissed off uz viņa, un kad tu negrasies viņu respektēt, tu nodiris iepriekšējo treneri, kurš iespējams bija sūdīgs treneris, bet nu, publiski tādas lietas, es nezinu, vai vajadzētu teikt, un tu sāc nodirst vispār komandu kā tādu. Nu, tas ir pat traku, un tā kā Rio Ferdinands pateica, kad bija Beckhamam sadiršanās ar Fergusonu, Royam Keenam bija sadiršanās ar Fergusonu, Japam Stamam, Van Nistelrooyam, viņi visi pēc tās sadiršanās vairs nezvedīja nevienu spēli, bet viņš pateica, ka pat tas kopā nebija uz pusi tik traki, ko izdarīja Ronaldo, jo nu tu nevari tā kā čīkstēt, aiziet tagad pie sava čoma un vienkārši nodirst komandu un izdarīt spiedienu uz klubu. Lai gan daudzas lietas viņš pateica ļoti pareizi, bet nu, brāvins, tā bija tāda bišķi bērnišķīga uzvedība. Un, mēs nezinām arī visus apstākļus, zinu, ka vasarā tur bija problēmas ar veselību meitai. Komanda varbūt tā kā paņirgājās par to, ka tā kā nesaprata, kāpēc tu neesi atbraucis uz pre-season un tā tālāk. Bet nu, lielos vilcienos nu, šādi tā kā, zvaigznēm nevajadzētu darīt. Es domāju, tur nospēlē viņa ego. Un, viņš būs projām, kur viņš būs, kuru komandu viņš šobrīd vispār vēlas redzēt. Viņš ies tikai tur, kur var spēlēt. Tagad bija baumas pa Bayern tikko pirms divām dienām. Nu, es gaidu pilnu video, un tad mēs varam vairāk parunāt, bet katrā gadījumā viņš aizslēdz ļoti skaļu durvis uz savu karjeru United, un man nepatīk tas, kā viņš to izdarīja. Viņš ir tā kā, viņš sabojā attiecības arī ar faniem, manuprāt. Liela daļa. Tie, kas viņam tā kā izrāda atbalsti, tie ir kaut kādi Twitterī, kaut kādi 14-gadīgi indieši, kuri nezina viens cits spēlētāji kā Ronaldo. Un, man liekas, viņi ir nodarčījuši 5 reizes dienā uz viņu bildi. Nu, tā kā,
Es nezinu, es būtu, es piekrītu Mārcis, neviens spēlētājs nav lielāks par klubu un vienīgi Messi. Es iztos pēc indiešu. Es droši piecēju dienā. Nu, zi kā, es gribētu savu viedokli izteikt sākt ar to, ka es gribu pieminēt, un es par to runāju arī, manuprāt, šī ir visu laiku skaļākā sporta intervija, kā jau Kalli ir bijis. Mēs runājam tur TV3 ofisā, vai jūs vardās varat iedot piemēru kādu. Varbūt, kad Armstrongs tur pateica kaut ko par to dopingu, bet, nu, riteņbraukšana dopings tas nav tik ļoti kā Ronaldo. Manuprāt, šī ir skaļākā visu laiku sporta intervija, kāda nu, jā, ir bijis. Nu jā, tā ir jāpadomā. Skandalozākā. Man nekas uzreiz nenāca prātā, tas nozīmē, ka, manuprāt, nav varbūt kaut kas tāds, kas būtu līdzvērtīgs šim. Tas ir pirmkārtām, no tiem video klipiem, ko mēs varam saprast, tur jāsadala vairākās daļās. Pirmkārtām, manuprāt, tas parāda ļoti daudz problēmas, kas ir saistībā tieši ar Cristiano Ronaldo un kāpēc viņš runā par respektu, runājot par to meitas situāciju. Viņam dzīma dvīņi, puika nomira un meita izdzīvoja un, nu, zinot Cristiano Ronaldo tur to pagātni ar to, ka viņam tēvs nomira un Sirs Alex Fergusons viņu palaida toreiz un teica, cik tev vajag tur dienas, tu dabū brīvs un šeit viņš pasaka, nu, mani palaida, bet es jūtu, ka viņi kaut kur sarunā man netic, ka es tā kā saku taisnību, ka it kā viņš tendēja uz to, ka ķipa tie domā, ka es spiežu to transferu. Un manuprāt, no tā brīža tādam Cristiano Ronaldo, kā viņš pareiz teica, nu, man šķiet, ka viņam nav jāpierāda, viņš ir tāda, nezinu, vīrs un vārds bijis, viņam nav jāpierāda. Nu, kas viņš ir? Kas viņš ir un ka viņa vārds ir, teiksim, ka tam vārdam ir jātic. Nu, viņš, es neticu, ka Cristiano Ronaldo varētu spēlēt uz kaut kādu ģimenes veselības līkstām, lai dabūtu transferu tur uz Champions League pozīciju. Nu, neticu. Ka viņš es ticēju, ka viņš pateica, ka futbols nekad nebūs augstāks par ģimenes veselību. Mm. Tā kā, nu, šis jau ir pirmais spļāviens tādai Manchester United vadībai sejā, un, principā, ja tu esi, ja tavs vārds un tava ģimene ir aptraipīta pēc potenciāla transfera no United vadības puses, tad, es domāju, tur saprotams ir tāds disrespekts, un viņš jūtās saprotams arī slikti par šo te situāciju un aizvainots. Viņš, iztīcamāk, ir visvairāk aizvainots par to, ka viņa vārds ir aptraipīts, viņa vārdās vīra goda vārds ir aptraipīts. Nākamā situācija, jā, varbūt Ten Hag par šo te prom, nu, ka viņš nebija tajā prīsezonā, teica, jā, viss kārtībā, viņam tur ģimenes apstākļi dēļ, bet mēs nezinām, kas bija iekšienē. Varbūt iekšienē viņš zem četrām acīm Ten Hag pateica viņam, klausies, tu gribēji transferu, tu biji projām, viņš kāds transferu man bija meitslim, un viņš pateica kaut ko, nezinu, apmēram, tas nebija pietiekams iemesls, vai nezinu, kaut ko tādu, ķipa, jo Ten Hag varētu arī apmēram pateikt, tur, bet tas meitai bija slikti, nevis tev, nu, jo viņš ir tāds diezgan tāds straight up, un tad varbūt tās viņi saliecās zem četrām acīm, tas, kas notiek aizklusēs, un tas, kas notiek presa konferencēs, tās ir divas dažādas lietas, un, viss būtu ok, piemēram, ja viņš, manuprāt, par Ten Hag un par Ragniku teikt, vienīgais, kas man personīgi likās, nu, tāds, tipa, aizvainot čaļa stāsts, tas bija par to, ka viņš stāstīja par tiem runijiem. Par vienu runiju gan bija diezgan. Par runiju gan arī nevilk. Ja? Nu, to viņš pasmējās, tas ir tipiskais Ronaldo stāsts. Bet tur jau kaut kā apakšā bija tas iedzēliens. Bet, ja jūs redzētu, viņš jau tajā brīdī vienkārši tik, tā kā pasmējās, jā. Labi, iedzēliens. Viņš vienkārši aizvainots, tāpēc viņš arī vardās kaut ko tādu nedaudz izteica. Kam es piekrītu, ka nu, tas tāds, kā saka, ķipa, man nepatīk, ko tu saki, tad līdz ar to es ar tevi nerunāšu, nespiedīšu rokas, bet viņam ir visas tiesības arī to darīt, nu, ja viņam nepatīk, nu, nespied. Garīs Nevils bija diezgan kritisks, Svens Runīsim, pat nebija tik kritisks, manuprāt, par Ronaldo, bet Nevils bija kritiskāks. Tā bija lieta, kam es vardās nepiekrītīšu, nu, ja tu esi sportists, viņš ir pieredz kritikai, varbūt viņš jūtās tā kā pievilts, ka viņa tuvākie cilvēki, nu, jā, viņu čomā, tā kritizēja. Un es arī piekritīšu, ko teica pats Ronaldo, ka viņi ķipa ir bijušie, piemēram, Nevils Runīs ir bijušie Manchester United cilvēki, bet viņi jau nav iekšēnē. Viņi nav tajā Carringtonā, viņi ķipa ir pietuvināti, viņi, teiksim, vecies klubu cilvēki, viņi kaut kur padzird, viņiem pastāst tas, kaut ko pastāst tas, bet reāli viņi jau nav ikdienas tajā treņa procesā. Par tos, ka klubs ir nolaists līdz pēdējiem, tas ir jau skaidrs, to mums izstāstīs Latans, to mums izstāstīs Jose Mourinho, un mans mīļākais mīms par šo visu ir, nu, to, ka visiem patīk baltie mēli, un jā, okay,
Baltie meli, jā, United fani, kā Mārts ir gatavs klausīties Baltos melus. Nu, Mārts tā puses pūs, viņš tāds, tipa, blind, Glazers out, bet davai neviens spēlētājs nav lielāks par klubu. Ja šito stāstītu reāli, ja šo stāstītu Lionels Messi, tāda personība kā Lionels Messi, visi aplaudētu viņam. Absolūti visi aplaudētu. Absolūti visi aplaudētu. Varbūt Messi nepastāstītu pat piemēram par Wayne Rooney vai Gary Neville, bet viņš piemēram stāstītu, rekur tas man es esmu disrespektots, man meita bija slīma, es tur un visiem būtu tāds, jā, kā jūs uzdrošināties Lionel Messi, paskatieties, ko raksta angļu mēdīs, Sky Sports. Bļaid, nu vienkārši nodavēs un tā tālāk. Cita lieta, ka viņš aizgāja vardās pie Piersa Morgan, viņš aiziet ar vienu mērķi, ka viņš patīk. Nu, tur labas attiecības ir. Nu, Piers Morgans jau cik gads viņam dirs laizī un beidz. Jā, nē, nu, Piers Morgans arī skandalos, bet es vispār no šī visas paņēmu to, ka viņš vienkārši ir, vardās viņam bija apnicis, viņš gribēja parādīt, kas notiek iekšēnās. Viņam bija sakrājies. Bet viņš jau bija solīts, es pirms diviem mēnešiem. Jā, bija. Augustā. Jā, šis ir augustā, ne, tur bija. Kad... Drīzmā jūs visi uzzināsiet. Jā. Baigi ilgi mēs gaidījām, mēs pat aizmirsām, ka šis fakts būs kaut kādu. Varbūt būs kaut kas par transfēriem, beidzot par tiem transferiem. Vardās viņš pastāstīs, ka viņš nekādu transferu tur neprasī. Varbūt viņš... Jā, mums jau vēl jāredz pilnā, tur tas notiek tik daudz, kas vēl būs. Es ceru, ka tur būs, varbūt tas labākais jau ir, es ceru, ka būs kaut kas. Es piekrītu, neviens spēlētājs nav lielāks par klubu, un viņš arī īstenībā nevienam brīdī to nesaka. Viņš vienkārši parāda problēmām, kuras United cilvēki negrib redzēt, pirmkārtām, un viņš mazgā, labi, viena lieta, nu, viņš mazgā netīro veļu publiski, bet es varēju saku, viņam ir aizvainojums, es ticamāk par to ģimenes lietu, ka ir aptraipījis viņa ģimenes vārds vai viņa vīra vārds, līdz ar to viņš tādā veidā aizvainojumā atriebjās. Tāpēc es to kaut kādā ziņā var saprast. Vai es esmu Ronaldo pusē? Drīzāk jā, nekā nē, jo Manchester United var iet dirst. Reāli tas klubs. Viņi... Nu, vadība var iet dirst. Nu, paskaties. Jose Mourinho, viens no visu laiku lielākiem treneriem, kurš ir bijis viens no visu laiku lielākiem klubiem. Dažādiem klubiem. Viņš atnāk uz Manchester United, tur par to Eridžerts stāstīja par visu, kas notiek. Neviens nebija gatavs to klausīties, jo likās, ai, Mourinho, tur jau tā trešā sezona, viņš tur satrats sēž. Zlatans to stāstīja. Aleks Sančes pēc pirmā treniņa pateica aģentam, vari man aizsūtīt atpakaļ uz Arsenalu. Bet arī tevs nodirstais, Ragniks to stāstīja. Nu, okay, Ragnis, bet es... Ragnis to stāstīja, Ragnikam bija taisnība, bet bombs viņš tāpat palika bombs. Nu, viņš ir fucking sporta direktors, viņš ir funkcionārs, viņš ir taktics. Bet ko tur vajadzēja ielikt, ja tu visi zināji, ka tas ir interim uz pussezonu? Ko tev vajadzēja Michael paņemt? Kariku fucking vajadzēja ielikt. Nu, labi, nav. Michael Kariku par 100 eiro nedēļā. Es priecīgs, ka bija Ragniks, jo viņš pateica visas tās lietas arī skaļi. Nā, ko viņš tur pateica? Pēc 50 gadiem vispār neviens neatcerēsies, ka tāds Michaels... Ragniks ir dzīvojis, eksistēs. Kaut kāds Ralfs tur bija. Maskavas lokomotīvā atcerēs. Edgars tur bija. Zini, kas ir Edgars? Nē. Franklis? Davids? Nē. Kāds Edgars? Edgar man pīp, nezinu. Edmans. Nē, Edgar pīp. Labi. Ok, principā Ronaldo aizslēdz durvis uz... Nu jā, tas ir par bombu. Tas ir fakts. Laikam vēl 1 miljonus sots tiks uzlikts, jā. Nu, kaut ko. United šodien paziņoja oficiālo statementu, ka viņi vēl izskatīs pilnu video un, nu, karš nostīsies visi. Ronaldo sēdēs ar naudas banknotēm. Nē, miljonus. Vienu mēnešu algu, ja viņiem laikam vai mazāk, divu nedēļu mēnešu algu tas nāk. Kuri fake jums bija mīļākie? Nu, bija fake, kas aizgāja. Oi, fake. Nu, man ir Sulšēr. Sulšēr bija labs, tas ir. Viņš video uzlikt ģērbtu. Jā, bet bija vēl kaut kas, bet es aizmirsu, kas tur bija. Mans mīļākais bija par Real Madrid. Real Madrid visi konti sāka tvītot fake konti, ka ķipā viņš bija pateicis, mans lielākā nožēle, ka es pamatu Real Madrid, es biju tur karals, man tur novērtēja, un tas bija ierakstīts tik ticami, ko viņš varēja pateikt, ka visi pēkšņi uzspēja, es arī izlasu, es sāku man noticēt, tāds, maybe Ronaldo is back, un es jau sāku domāt, bet nē, nu Benzemā priekšā, nu nav Ronaldo tur vietas, īsti nevajag mums viņu ņemt atpakaļ. Bet uz kā klubu statuju tur varētu tikt atpakaļ, un pēc tam saru, nē, bet būtu interesanti, ja viņš tajā intervijā parunātos vēl par to transferu, kas bija, es vēl nesen runāju no Real Madrid uz Turīnas Juventus, jo, nu, varbūt par to tiks runāts, jo īstenībā toreiz, kad viņš aizgāja uz Juventus, Mendes devās uz Juventus, lai runātu par James Rodriguez, bet beigās tika runāts par Ronaldo, un tad tā visa saruna sākās arī caur James Rodriguez. Es domāju, par to nerunās. Drīzāk viņš pa City pieminēs. Es drīzāk City transferu. City, jā. Jo cik viņš tur bija un vai vispār bija, nu, visticamāk bija pārāk daudz avotu ziņo, ka tur bija tā kā... Nu, redzēsim, bet Ronaldo tātad dodas uz Champions League futbolu atpakaļ janvārī, ja? Bet kur? Mēs atkal tur jau 100 reizes prātojam. Bet zini, kas būtu kosmos? Kas būtu kosmos? Es to gribētu. Arsenal? Nē, nu Arsenal viņš neaizies. Nu, bet Morgans?
Nu, bet viņam tur nav vietas sastāvā. Es domāju, nu, ar tēti, ar tēta neņemtu tādu personību bojāt, viņam jau Aubameyang bija problēmas. Viņam netīk tās lielās spilgtās personības. Liela ego, jā. Kas bišķi Peps noteikti neņems tādu. Nu jā, visticamāk. Bet tas būtu krūti, ja viņš aiziet uz City, pacelt Premier League un Champions League. Viņš tikai es domāju, ka tu nespēlētu. Un viņš... Bet, nē, es domāju, mācāt iespēlēt. Nē, nu labi, tur Haalands, tajā, nu, viņam nav ko tur darīt. Bet iedomājies, ja Ronaldo, nu pat, ja viņš tur nospēlē kaut ko, iesit kaut ko, Huzaru, viņš vienkārši ar tevis stilā rip Fergi. Viņa būtu rip te kā, tad Fergis arī ripotu, man liekas, tur viņš ierodzītu šo tādu bildi ar Ronaldo City kraklā. Bet es domāju, viena no lielākajām Ronaldo nožēlām ir tāda, ka viņš savam futbola tētim apsolīja atgriezties uz turienu, viņš saprata, ka nevienmēr labiem cilvēkiem vajag labs darbs izdarīt. Turēt vārdu. Turēt, kā, nu, nevis turēt vārdu, bet kā... ja viņš to palūdz, tad visu darīt. Jāmāk pateikt nē. Un es domāju, ka viņš tā bija vislielākais risks viņa karjerā bija doties uz Manchester United, tā ka viņam īstenībā Turīns Juventus gāja diezgan okei. Okay. Viņš tur sita savus 30-40 goals. Viņam gāja labi, komandai gāja. Nu jā, komandai gāja sūdīgi 30-40 goals. Bet kāpēc viņš aizgāja? No, kāpēc viņš gribēja iet prom no viņam? No Turīns? Jā. Nu toreiz, kas bija Pirlo, bija treners. Ar Pirlo viņam jau sākās nesaskaņas. Jā, jā, nu tur viss komanda gāja. Pirlo atlaid, atnāca Allegri. Allegri vai Sarri. Sarri bija pirms tam. Sarri bija tad vēl. Viņš, nu, viņš pabeidza ar Pirlo, viņš pabeidza ar jā, Pirlo. Jā, nu viss bija slikti, tur tā kā United Anglijā, Juventus. Tur jau sākās, ka viņš uz Reāli atpakaļ varēja tipa doties. Bet Carlo Ancelotti bija un parādījās ziņas, ka tipa Ancelotti pateica, Ronaldo ir respektables, bet mēs viņu neņemsim. Nu, jo viņš tur blā, blā, vecs, bet tajā pašā brīdī māsa ielika postu neņemsiet, vai, un tas Edu Aguirre, tas viņa čoms labākais pateica, ka tipa, kā tas Markaņu... tā, es kaut ko citu zināju nāk iepriekšējā nedēļā, ka jūs tur gribējāt, un Ronaldo bija noliekojis postu, un tur, nu kā vienmēr, Ronaldo stils tur ģimene, ģimene dirš virsū visiem, labākais draugs tur stāsta, viņiem ir tas Chiringuito, un tur tas Edu Aguirre, viņa labākais draugs, tur stāsta vispār jau, ko viņam atstās Ronaldo, un Ronaldo sēž pa vidu. Zin kā, viņam neplīdz tas, ka viņš ir tāds personība. Nu, ļoti, es saku, ja Lionels Messi šo izstāstītu, uz viņu nebūtu lielāks tā kā rezons. Tipo, o, tu esi iedomīgs, tu esi tur. Nu, daudz vienkārši pastāst, Ronaldo, jā, tur bija apmēram kosmētika, Gails, jā, kā tu uzdrošinies kaut ko tādu pateikt par Erik ten Hag, viņš ir mūsu saucējis paies 2 gadus, šitas te pats čels, kuram jūs neredzat seju, kurš sēžais kameras otrs. Viņš nodesīs ten Hag. Viņš būs, nē, ten Hag, tāds loks, saka, mans Dievs, viņi vajag ārā. Esmu team ten Hag. Team ten Hag. Bet es gribu dzirdēt par transferiem uz Premier League, jo toreiz bija arī Chelsea, jo beigās parādījās informācija, kad tas jaunais amerikāņu īpašnieks Chelsea atlaid Tuchel, jo Tuchels negribēja Ronaldo, tā kā, tā kā tika piedāvāts arī citām Premier League komandām, un City laikam bija viss tuvāk. Bet iedomās Grahamam Potteram, tā kā Ronaldo ņems, viņš tāds, zini, kā? Man ar šo domu jāpārguļ. Nē, bet zini, viņš tāds padomā, es tikko trenēju. Es tikko trenēju fucking... Danny Welbecku. Jā, Danny Welbeck, Trossard, McAllister. McAllister. Ronaldo? Nē, Ronaldo, nē. Laikam nē. Kā sauc bija tas Brightonā, tas uzbrucējs garais? Kas diezgan normāls City goals. Viņš pendels arī City. Viņš pirms pāris gadiem, pirms divām viņš ir pret United iesa dzīves vārds. Murphys? Glens Murrays, jā. Viņš bija garš tāds, bišķi rīši. Garš, atlētisks tāds, bet lēns, bet daudz vārtu sasit. Man liekas, jau beidz karjeru. Bet Brightons redzi, viņam Ronaldo, tas, man liekas, kāds aizvainojums bija, ka viņi nepalaida un netaši tajā vasarā prom. Bet es nezinu, vai... Nu, tā runā arī. Bet kā viņi nepalaida? Man liekas, viņš arī tur tas Mendes taču meklē, bet Bayerns negribēja. Reku, Parīzi Chelsea negribēja. Beigās pateica, nē. Nu, labi, bet Atletico, nē, kaut kāds Napoli, arī to mēs, kur mēs to visu esam lasījuši? Nu, mēs... Twitterī. Nu, labi, viens, okay, bet ir viens sors, kam es ticu, es klausījos tieši nesen šito Goldbridge, viņš ar Fabrizio Romano, man liekas, vienīgais, kam var uzticēties. Un tas Romano arī viss to teica, ka tie visi klubi negribēja, un bija viens reāls piedāvājums no kaut kādas tur Saudarābijas par 700. Kur Fabrizio strādā? Nu, kur viņš strādā? Sky Sports. Nu, brāvē, tu var ticēt no, mēdiem līdz... Bet jau... ja tu kādam sportžurnālistam tic, tad tas ir... Tas ir okay, Arkādijs Birjuks. Arkādijs Birjuks. Arkādijs Birjuks vietējais. Arkādijs dodas uz Kataru. Ja? Jā, dosies vienīgais Latvijas pārstāvs. Nav gan. Wow, akreditējies? Nē. Kurš tu vēl? Kristaps Kazaks. Nu, ne jau kā mēdijs. Nu jā, bet viņš ir... Latvijai viena kvota uz mēdijiem. Okay. Viena kvota uz mēdijiem? Bet viņš nav vienīgais latvijas kvatarā. Nu, nē, nu tur jau gan jau Vadims arī būs. A, kāpēc viena kvota? Kas mēs esam kaut kāda trešā valsts? Nē, iedomājies pasaules. Esam. Mēs esam trešā valsts. Iedomājies pasaules kausā. Cik ir valsts, kaut kur 200, nu, vispār pasaulē kaut kur 200 pāri valsts, ja visām valstīm ir viena mediju karte,
Nu, un lielākiem vēl lielāk. No San Marino arī viens dosies. Nu jā, nu, es domāju, tur ir pēc koeficienta mazajām valstīm viens, pēc tam jau pēc kaut kāda iedzīvotāja skaita divi, un tad jau Anglijai kaut, jau kaut kāda tur 20. Pār, es domāju, vairāk nu, Anglijai. Pēc koeficienta tur veidojās, jā. Es pieņem. Bet, nu, zin kā, un vienkārši tur 1000 mediju, un viņas visu stadionā ir jāieliež. Nu jā. Nu labi, viss, ne, viss nav vienā pilsētā. Rezumē Ronaldo, lai var nobeigt. Mēs varam par to runāt, jā. Mēs jau varam daudz par to runāt. Es vienkārši gribu nostīties pilnu video. Bet mums tagad nostīties, un tad atkal nākamajā epizodē varēs. Tad nostīties vēlreiz, jā. Jo, nu, bija arī labas lietas, kā mēs teicām. Bija arī tas, ka viņš pateica kritiski kaut ko. Nu, kas ir jāmaina, viņš pateica, ka viņam viss cieņa pret United līdzstējiem un tā tālāk, bet... Tā kā man patīk tā spēlīt, visu laiku tā kā uzdirši, tad ir tā kā tāds maigais. Tad ir trillers, drāma, tad ir romantiskā filma. Nu, zini, kāpēc United, kas, ja tu pavēro īstenībā, pret Ronaldo ir tādi vīri, kā nu, visi, kas ir pundit, tur ķipa Jamies Carragher, blā, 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 Garys Neville's, pret Ronaldo ir arī tāds pats Goldbridge, tie visi, kas veido tur kaut kāds. Bet viņš nav arī tā kā pret... Podcasts, nu viņš ir tipa tā, kā tu uzdrošinies, tur tā, blā, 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 visi, Nē, plus visi Sky Sports žurnāls, ko es redzu, visi tur pret, tur raksta, what the fuck, un tad, kur ir par? Parastie fani, un kāpēc parastie fani īstenībā pārsāja par, varbūt par, ne, par visām lietām, ko viņš saka, kāpēc par, tāpēc, ka ir cilvēks, kurš uzdrošinās par tām lietām, kuri, ko viņi tur dzied stadionā, we won Glazers out, tie, kuri tur par to Mew TV, katra, pēc katras spēles kaut ko stāsta, par to un to, viens spēlētājs beidzot uzdrošinās pateikt. Interesanti būs, vai viņš pateiks kaut ko par saviem spēlētājiem. Bet ir vēl viens pavērsiens. Šodien bija Bruno Fernandes, kā sasveicinās ar Portugāles skempāru. Bet tur es atkal redzēju, ka tas ir it kā out of context izņemts tur kaut kas, kaut kas. Nu, bet ķermeņa valoda tomēr bija šī tāda. Nu jā, ķermeņa. Tur arī bija Dalot uz Ričuku brauca, viņam tā sēja. Un tā viņš tāds. Nē, nu zini kā, mēs nezināsim īsti, varbūt tas bija neveikls. Tas varbūt bija neveikls brīdis. Nu, zini. Nu, Fernandes jau ir tagad otrais kapteins, ja viņš tomēr to komandu arī uztur uz saviem. Varbūt viņam kaut kur uz pie kamerā jāparāda, ka viņš tāds neapmierinās, bet es nezinu, vai viņš... Nezinu. Nu, piemēram, ar Dalotu es nedomāju, ka tur ir problēmas, tāpēc, ka Diogo Dalots tikko savā intervijā pateica, ka viņam labākais futbola draugs ir Cristiano Ronaldo. Nu, tas viņam nav draugu. Nē, es domāju, bet tas varētu būt mīnus kaut kādiem bagātiem cilvēkiem šādiem. A ko viņš Dalots ir bagāts? Viņam nav draugu. Viņš teica, labākais futbola draugs. Tā kā, futbola draugs. Tipa inside the football. Viņam ir dzīves draugi arī? Nu... Viņš ar suņiem iet ārā. Ar kucēm. Un arī ar kucēm. Tinderī. Garnačo, es ko domā par šo visu. Viņa dēls, arlalības, ja? Nu, bez maz vai. Es labprāt redzētu, lai United bankrutē un izkrīt ārā. Tā kā, es nezinu. No Premier League? Rangers, bļē. Kā, viņš aizsūta Skotijas čempionāts. Tā kā iesa līdzi. Gan Nacho tā kā Ronaldo pret Fulham iest identiski pirms 15 gadiem. Gan Nacho, jā, es gribētu zināt, ko viņš domā. Ka viņš pacēla to kraklu, visi domāja, ka Messi, bet... Ronaldo jau tāds pats celebrēšanas pret Barcelona un Superkausa finālu. Jā, bet Speedy, Speedam? Speedys. Viņam ir uzstatuvēts Messi vai nav? Nē, man liekas, tas bija tas tur, tas Ronaldo's better! Ronaldo's better! Tas man liekas, tas pusgada tetovējums vai kaut kāds, nu, ko ir nomazgāt vai augstāts. Tas bija redzīgi. Par Messi tetovējumu. Ok. Jā, Ronaldo... Es nezinu, man viņš nevis nepatīk, man vienkārši viņš liekas tāds cringe, neveikls. Viņš ir tāds dīvēns, bet smieklīgs. Bet laikam tas ir, nē, nu, tas laikam ir tā jaunā... Bet pasties, kā viņš savāk... Jaunās ģenerācijas, tas influencers, tipa, tu vienkārši kliedz kaut kādu... Es esmu tad jaunā ģenerācija, man viņš liekas smieklīgs. Nu, tipa, tu vienkārši kliedz kaut kādu muļķības runā. Nē, ir kaut kāds stulbi moment, bet ir kaut kad, ka viņš kaut kas tur spēlē. Man ir tikai viens moments, kas man patīk viņam. Nu. Tur, kur viņš tipa, skatās Messi highlights un, tipa, un vienkārši sāks izcelt pa galvu un... You dumb nigga! Ronaldo's better! Tipa, viņš izbaudīja nereāli Messi highlights, viņš šāds, wow! Un beigās saprat, ka viņš tipa zina, hype nu, kaut kāds viņam tur ir čau. Jā, bet viņš piesaist jauniešu auditoriju, padomā. Un tagad viss runā, ka tieši jaunieši atsvešanās to futbolu, ne? Un Superliga. Visu laiku paralēli back. Mums iet Superligas aizkulises, un mēs pat nepieskaramies. Un neviens nepieskaras, bet visu laiku viens pasaka kaut ko, otrs. Bet galvenais, visas tiesas ir par Superligu. Un... Es domāju, agrāk vai vēlāk kaut kas tur būs, jo futbols būs jāmaina. Bet vēl ir interesanti, ka, man liekas, Piqué pateica, ka futbola spēles ir pa garu priekš jauniešiem. Respektīvi, ka varētu samazināt futbola spēļu garumu.
nu, nākotnē kaut kāds jauns formāts varētu būt. Labi, tur taču runāja arī, kad Pikē ir jaunais Arsēns Vengers. Arsēnam Vengeram, kad nezinu, ko gribas demagoģēt, viņš aiziet kaut kādu UEFA konferenci un vienkārši mēs varētu uztaisīt autus ar kājām pēdējās 10 minūtēs. Mēs arī, mēs arī varam šeit sēdēt un demagoģēt. Ko futbolā vajadzētu izmainīt? Davai visi sīti treneri pendels. Nu, ot, mums bija stulbās idejas. Mums arī būtu. Plus, minus, Vengers varētu atnākt. Arsens Vengers. Florentino Perez arī varētu pateikt. Nu, lai mēs padarītu futbolu interesantāk, ko mums vajag darīt, tu tad vajadzētu pielikt, nezinu, tur Twitch mikrofons visiem spēles laikā. Nu, nu. Tiesnešiem. Tiesnešiem. Ok, par Ronaldo pēdējais. Viņš... Savs pēdējais spēle Manchester United krēklā ir aizvadījis. Ir aizvadījis, pavisam noteikti. Bet, ja viņš paneliek Anglijā, ja, nu, iespējami bija maras. Arsenal? Nē. Kur tad? City? Es, ja no tiem... Es Tottenham? Es visu tuvāk redzu Chelsea. Ir. Chelsea? Tur Grahams Potter ir tāds, Chelsea, kāpēc jā, man gan nepatrenēt? Jā, tā komanda jau tā iet uz bedri. Liverpool? Nē, Liverpool? O, oh, Liverpool. Nekad mūža, nekad. Bet iedomājies klubs saka, tas ir mans dzīves lielākais challenge. Un šeit aiziet Liverpool un Ronaldo, nu, reāli spridzina tā kā. Un spridzina vienkārši. Bet tas būtu scenārija. Es saku, es gribētu scenāriju. Tagad es gribētu, lai Ronaldo aiziet uz City, es gribētu, lai viņš aiziet uz Liverpool. Es nezinu, hoķi uz to Barcelona, lai ir kaut kas tik skaļš, lai tāds. Uz Parīzi. Jā. Sap citu, runājot par intervijām, Lionels Messi redzēja to interviju, kur Lionels Messi ir bija ar čāli, kurš raudāja, ka viņš varēja intervēt Messi, un Reinolds Messi sēž un tā akvar un sāk smieties. Čoks raud, viņš šrejās. Neredzējāt? Nē, bet tas jau izklausās. Nopiet, vienkārši sēž Messi, un tur ķipa, man šeit viņš bija argentīniec, un viņš vienkārši tā kā, nu, vec jau, vec čāls, tāds žurnālists, un tur tāda, ķipa, laikam, dīpa saruna kaut ko, un viņš vienā brīdī, ķipa, raud, viņš saka, tu esi, ķipa, leģenda, un man ir, ķipa, gods tevi intervēt, un viņš vienkārši, ķipa, tā kā nevarēja vairs parunāt, un viņš, ķipa, tā sēž, un viņš, ķipa, raud, tas intervēt, viņš tāds, ķipa, sorry, sorry. Klusē, un reāli raud, viņš nevar savākties, un Messi sēž kaut ko, sāks vietēs, skatās viņu, un tad daudz viņa, viņa pautis tur savukās. Bet, runājot par Messi, iznākusi šodien iznāca treilers, un tur tieši rakstīja, Čalim ir fantastiskākā PR komanda šobrīd. Pagā, Messi filmos kaut kādu? Ne, šodien iznāca treilers, viņa intervija ar kaut kādu, nu tādu labi pazīstami arī žurnālistu. Vien, man šeit viņš ir spāns. Es kaut kur biju redzējis Twitter. Viņš ienāk pa durvīm, tā kā aizkulis, un tas prasa, ka tā lien Parīz, kā tev iet Parīzē. Viņš saka, bien, bien, ķipa, empezamos, sāksim, un jā, un tad viss nogriežās. Un šodien tas iznāca. Tagad nāk Ronaldo tie prikoli, viņam gan jau tur būs. Man Parīzē visi čotka, jā, treners fantastisks, un pielāgos. Viņš pateiks, var vēl atsūtīt to, ka mums te viss ir... Virtuve ir jauna, pavāri ir jauni. Basēns ir normāls. Basēns ir normāls, džims ir pilnīgi jauns katru gadu. Bet par to es varu piekrist, jo īstenībā es biju Real Madrid pilsētā. Es skatījos, tur, kamēr mēs bijām, tur bija ķipa tā kā būdarbi iekšā, ne būdarbi, tur atjaunoja kaut kādu vienu no džimiem. Viņi visu laiku, ko iet uz priekšu, lai gan Real Madrid tur arī tika kritizēt par saviem treniņu metodēm, bet tas laikam vairāk ir uzdiršana fiziskā sagatavotības treneriem. Bet viņi iet uz priekšu, ko attīstās. Nu, es pilnīgi pārliecināts, kas notiek arī tur citos jaunākajos klubos. Un tad ir tas... Un tad ir United. Ja mēs Unitedā ir kaut kas, nezinu, ķipa džims. Un tur tās vecās hantels, tās... Nē, tie ķipa, kur, nu, trenažieri, kur reāli, ķipa, ir tās troses tās, kas, piemēram, lec nos, tur vai arī kaut kas galīgi vec. Un Ronaldo sēž un domā, bet es tikko atnācu no Turīnas, no Real, kur viss bija augstākās klases, un te vienkārši, jā, Hantel jau zina, to kā vecā skolā, tur augstumā pagrabot, tur... Svarbums. Skaidrs, ka tas nav pats svarīgākais, bet mūsdienu atlētam tas ir... Tas ir no, apstākas vajag. Ok, pasaules kaut kas nāk, mēs sāksim kaut kad arī savu jauno projektiņu. Tiešraidīts. Jā, varam pateikt, sāksies tiešais. Divreiz nedēļā būs tiešais YouTube'ā. Un šajā pašā kontā. Un, jā, šajā pašā kontā. Un būs subscribe, iespējas, lūdzu, visiem subscribe. Būs iespējas izcīnīt katru epizodi dāvanu karti sporta veikalā. Mēs vēl paziņosim par to, bet katrā epizodē izspēlēsim. Tā kā esiet pirmajās epizodēs. Jo būs lielāka iespējamība. Nu, tieši tā. Cerams. Un pēc tam aizies mums tie subscriberi. Tā kā ir jāatgūst, jā, mums šie tie subscriberi. Mums gadījās maz problēmi. Ķibeli, kā saka, kā noteikti. Dišķibeli, un ar to Google strādāt ir diezgan lēni. Nu, tad pēdējais vārds par Ronaldo. Ronaldo ir tiesības
veikt tādu interviju? Viņam ir tiesības veikt interviju, viņš var teikt, ko viņš grib. Šeit ir jautājums, vai bet tas ir ētiski pret treneri. Ja. Vajadzēja nokusēt un dzīvot. Īstenībā, ja viņš nebūtu pieminējis to par Ten Hagu un par Ragniku, es būtu mierā vispār ar visu, kas tur ir. Nu, par atklātību. Bet, piemēram, ja būs intervijā, vai arī viņš, labi, viņš visu īsmāk neizstāstīs par Ten Hagu, bet, ja, piemēram, tur būtu kaut kas tāds, Ēriks man Ten Hags pateica, ka tu melo par savas meitas labkai, lai dabūtu transferu. Nu, tad sūdīgi. Nu, tad jā. Tad es varētu piekrist Ronaldu. Redzi. Bet es neticu, ka Ten Hags kaut tādu. Nu, kaut kā es neticu. Viņš negrib sēt regos ar savu superzvēgzni. Nu, jā. Nu, līdz ar to, uz šīs notas mēs arī nobeigsim. Īstenībā komentāros cilvēku var ierakstīt, ko domā par šo situāciju. Un būs iznākusi jau pilna epizode. Krio Torrentos varēs noskatīties. Tieši tā. Nu ko, dāmas un kungi. Hashtag vēl. Team Ronaldo vai Team United? Davai, liekam komentāru. Team Ten Hag. Team Ronaldo vai Team Man United? Un Mārcis ar 5 fake kontiem. Team Ten Hag, Team Ten Hag. A tā? Es arī ierakstīšu. Čau.